Tad man bija viens, kur kritika bildi bija klāt šitā dzīvot. Es braucot uz Daugavu autobusai, sacerēju viņu. Zvan smadzenēs zinību vīni, zvana mūžības zivs zvīņas. Manī sarunā vīnis ar dvīni, ka nepadosies bez tīnis. Un tad es cīnījos ar alkoholismu. Jau, no, ir bilde jau. Ir, es filmēju joprojām. Ā, vēl ir kaut ko tev gribi? Jā. Nu, man vienkārši atcerēties to četrindīti. Nu, kāda viņa skumja, bet īstenībā viņa ir dzīvespiesīga. Jau nomiru, kad tu šo lasi, ar izdomātu vārdu, numuru, pasi. Jūtos tāpat radot sniegu vizam. Paldies no mums vienu. Visam. Ha, ha, ha.